Kā kaķis un pele māju valdīja. Lasaudze, kā kaķis reizes kaķis ar peli iepazinās, un tā tik daudz par savu mīlestību stāstīja, ka tā apņēmās viņam būt par saimnieci un ar to kopā valdīt māju. Tikko pele bija atnākusi, kaķis kā saimnieks ņēmās tai izstāstīt, kas jādara, lai māju ar vienu būtu laime un prieks. Kad par daudzām dažādām lietām bija izrunājies, tas beidzot vēl sacīja: Mums sevišķi par ziemas barību jāgādā. Ja negribam padomāt, tupelīt, nu gan nevarēs no mājas iziet, jo tev drīz gadītos iekrist lazdā vai citā nelaimē. Es tur pretī zinu visas malas un varu katrā vietā droši iet. Kā kaķis sacīja, tā arī darīja. Viņš pats aizgāja uz tirgu un atstāja pele mājās. No tirus pārnācis, tas rādīja saimniecei, tādu stūri, no kuras te nu gan labu vilci. Paskaidrojums, daudzums, atnesu, bet kur to līdz ziemai paglabāsim? Abiem bija liela galvas grozīšana. Nē, viens nezināja, kur to labāk varētu likt. Pēdīgi katrs priecīgi izsmaucās: Es zinu, kuru vietu, kur puodu bez bēdām varam paglabāt. Tas pienācis, kā kaķis teica, un tieši zem pašā altāra - tur ne pats vēlns to nedrīkstē saistīt. Daudzu zīmēju, nu gan nolika, bet nebija ilgi jāgaida, kad kaķis sāka jau pēc tiem ilgoties, un kādā dienā pēlēs sacīja, vai zina māsīni, kas man te jau teica? Manai radiniecei Dievs jaunus dēlu uzdevus, un man nu jāiet kūmās. Dēls esot brūns ar balstiem raibumiem, un tas man jāturp. Tad jau neļaunosies, kā es tev vienu pašu atstāju mājās. Ei, ei, peli atbildēji, bet neaizmirsti manis, ja tev labi klājas. Viss, ko kaķis par kristībām stāstīja, bija balti meli. Viņam nebija nevienas radinieces, un arī cits neviens to nebija kūmās aicinājis. Tādēļ viņš gāja tieši uz baznīcu. Likās pie tā, ka plūda klūča, un līzās, līdz virsmas kārta bija pagamā. Tad viņš sāka ciest pa pilsētas jumtiem un aplī strādāt visā zemē. Kad pēdīgi arī tas nepatika, tad likās zemē un gozēja saulē vēderu. Banka izkulējies, viņš diezgan vēlu vakarā pārnāca mājā. Pelīdi tam tecēja pretī un viņa mīlīgā balsī vaicāja, vai tu jau mājā? Jūs no nu gan būsiet labi izpriecājies, kāda to jaunu kruzālu nosauca. Ārpusē, kaķis teica, un likās tāds drusku sāigs. Ārpusē, pakauts - tas ir diezgan ērmīgs vārds, vai tavos rados tādi vārdi lietojami? Ko tu brīnīties, kaķis teica, vārds paliek vārds, un es nemaz nevaru saprast, kāpēc tu to turi sliktāku par drusku zagli. Kā dažu labu no tvītu radījuma sauc. Neilgi pēc tam, kad Kaķis atkal sāka ilgoties pēc stūkiem, viņš teica: Tev nupelīt, atkal vienai pašai būs jāpaliek, jo vakarā bija tā ziņa, ka šodien atkal jāiet gūmās, un ja ziņas nesējam taisnība, ka dēlam ir kravsāņa saklis, tad nevaru atraauties. Labsirdīgā pelītē arī šoreiz bija mierā, bet Kaķis negāja atkal nekur citur. Kā uz baznīcu, un pie pudiņa pieliecies to iztukšo līdz pusē. Ai, cik labi smēķē! Viņš ēstams izsaucās, un bija vakarā ar savu dienas darbu ļoti apmierināts. Nu, Kādu strūkli mēs šoreiz to kruzālu nosauca? Peleja jautāja, kad viņš vakarā gluži liekas pārvilkās mājās. Puškšķīts, kaķis atbildēja un nolikās uz mūrīša. Puškšķīts, puškšķīts, pele brīnījās. Tādu vārdu vēl nekad neesmu dzirdējusi. Varu teikt, ka tāds kalendārā nemaz nav atrodams. Pēc kāda laika kaķim atkal uznāca kārums, un viņš spēlēja te teikto: Visas labas lietas, trīs, man atkal jāiet gūmās. Ko tu teiksi, ja pastāstīšu, kas manai radiniecei par prieku - bērns gluži melns ar baltām ķepām? Veci kaķi saka, ka esat gan dzirdējuši par tādu laimi, bet paši gan to piedzīvojuši. Nosaki nu, pati, vai es varu no kristībām atraauties? Viss būtu labi, peltīja. Ja tik tādi ērmīgi vārdi vien nebūtu, aiztūkšīts, pušķis šāds, vai tie gan ko labu var nozīmēt? Otru bēdā, ieskaitot kaķi smīnēdams, atbildēja, vai vārds kādu debesīs cēlīt. Tu nemaz neizdeji ārā izvērsināties, un tavā galvā no siltuma kļūs pavisam dūla. Tu citu neko vairs nezini, kā bēdāties par niekiem. Kaķis aizgāja. Kamēr kaķi nebija mājā, Pēterons nodarbojās ar istabas tīrīšanu un citiem mājas darbiem. Bet ceļš arī šoreiz nenāca nekur citur kā uz baznīcu. Ten viņš likās pie tā plaukta pūdeņa, un strādāja no svīdes līdz to iztukšojas. Nu, ir miris, viņš teica, un padebēnes izlaizīs, vilkās stīvus un lesnes, kā ruba - pabraznīts, durvīm laukā. Un tikai pašā naktas vidū pārtika mājā. Nu, Kādu tādu krustdēlu nosauc, Peleja jautāja, kad viņš vēl nebija ākāžā kājā pārcēlis pār slieksni? Šoreiz te būs vēl lielāki brīnumi, Kaķis atbildēja, jo viņa vārds ir iztukšīts. Ko? Iztukšīts, Peleja kā vaimanādam izsaucās. Kas tas par vārdu - tā tiešām nav vairs labi, un pakratīs domīgi galvu saritinājās meciņā. No tā laika kaķis gulēja aizkrāstniekā nosprādis, un neviens to vairs kūmās neaicināja. Kad zima bija klāta un ārā vairs neko nevarēja dabūt, pēlēji iešāvās prātā - tauku puodiņš, un viņa teica uz kaķi: - Õiet, iesim no uzbrauzdas pie tauku puodiņa! Tad nu mums tauciņas meķēs! Kā nu nesmečēs, kaķis atņurdēja, ka tu to ēdīsi, tev būs tā apsverti, it kā tu ziemā būtu meli pie augšas, zelta stūraģu grūzti. Tad no nu viņiem abi gāj uz monētu, pelepā priekšu, kaķis nopakaļ. Nonākuš pie pudiņa, gan atrada, bet tas bija tukšs. Miktuņa monētu cim tīru dienu, pelepainājai. Nu, Kas tu mani par draugu esi? Visu viens pats aprīs, kūmā sēdams. No nu, tikai saprotu, ko tie ērmīgie vārdi nozīmē. Vispirms aiztukšķīts, tad pustukšķīts un pēdīgi īsti klusu. Kaķis uzbrēca. Ja tu vēl runāsi, tad es tevi dzīvu apgriež. Bet Pele nevarēja klusu ciest, kamēr nebija iesākto vārdu izteikusi. Tikko tas bija izdarīts, kaķis to sagrāba. Apri.